Re, viss ēters ir te! Ar ko tas? Bet vakar mūžībā aizgājis diplomāts, politiķis, dzejnieks un Latvijas patriots gan pirms, gan pēc neatkarības atgūšanas Ojārs Ēriks Kalniņš. Diplomātija slavē viņa ieguldījumu ārlietās, īpaši attiecībās ar ASV. Savukārt deputāti Saeimā sauc par neatsveramu kolēģi un sirsnīgu cilvēku. Par Ojāra Ērika Kalniņa dzīvesgājumu turpin Māris Kluga. Ojārs Ēriks Kalniņš piedzima bēgļu nometnē Vācijā, taču uzauga ASV. Amerikā Kalniņš studēja filozofiju, strādāja reklāmas jomā, bet paralēli bija arī aktīvs latviešu trimdas organizācijās. Tas laikam bija pat vairāk kā pirms pusgadsimta. Mēs staigājām pa Šīgāgas vējainām, platajām ielām, jo notika kāds kongress, latviešu kongress, ja, konferences. Un tā mēs salīdzinājām, ko mēs darām katrs, lai atbrīvot Latviju. Iedomājieties, Šīgāgā pēc pusgadsimta. Līdz ar neatkarības atgūšanu Kalniņš sāka strādāt Latvijas vēstniecībā ASV un 1993. Gadā kļuva par vēstnieku. Galvenais jautājums tad bija Krievu armijas izvešana no Latvijas teritorijas, kam vajadzēja ASV atbalstu. Un Ojārs, toreiz strādājot Vašingtonā, arī personīgi, bet arī visa vēstniecība, nu, es teiktu, tas varbūt bija viņa galvenais smaguma punkts tajā brīdī dot informāciju mūsu Amerikas partneriem par to, kā mūsu pašiem veicās divpusējās sarunās, lai panāktu šo te diplomātisko risinājumu iespējami ātri. Man tas sapnis ir vienmēr bijis pirmkārt redzēt neatkarīgu Latviju, un otrais ir kādien atgriezties un pārcelties, bet man vēl ir pienākums kalpot tur, kur es varu, kur es visvairāk varu palīdzēt Latvijai. Gadsimtu mijā Kalniņš uz Latviju pārcēlās un kļuva par Latvijas institūta vadītāju. Savukārt 2010. Gadā Kalniņš pievērsās politikai. Kopš tā brīža vienmēr ticis ievēlēts Saeimā no vienotības saraksta. Labākais ārpolitikas eksperts ne tikai Saeimā, bet iespējams viens no labākajiem Latvijā. Viņš tiešām mācēja pozitīvā veidā, tā sacīt, pasniegt mūsu valsti, mūsu cilvēkus un ar aizrautību. Un nebija tā, ka viņš meloja, viņš tam visam arī ticēja. Viņš ticēja Latvijai vienmēr. Kalniņš bija arī dzejnieks. Pēc atgriešanās Latvijā viņš rakstījis un tulkojis dziesmu vārdus angļu valodā vairākiem populāriem mūziķiem, tajā skaitā Aināram Mielavam un grupai Autobus debesīs. Līdzjūtību Kalniņa ģimenei izteikušas visas augstākās valsts amatpersonas. Māris Kluga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.